Protams, šonadēļ dziesmu un deju svētki, bet ne tikai. Ir vēl kāds ļoti svarīgs muzikāls notikums. 23. Starptautiskais improvizācijas džēza un globālās mūzikas festivāls Rīgas Ritmi. Tajā piedalās dažādu pasaules valstu mākslinieku centrālais notikums. Mūsu maestro Raimonda Paula simfo džēza programmas dziesma bez vārdiem. Pirmā skaņojums kopā ar kameru orķestra simfonietu Rīga. Jā, un lielākie Rīgas Ritmu koncerti sāksies jau šovakar Rīgas Doma dārzā, bet turpināsies līdz pat nedēļas beigām uz dažādām skatuvēm daudzviet Rīgā. Un par to vairāk mums tūlīt pastāstīs arī festivāla pārstāvi Rīgas Ritmu mākslinieckais vadītājs Māris Brieškalns un pianists Viktors Ritovs, kā arī britu dziedātāja Luize Bolkvila, kas pievienojušies mums uz sarunu šeit studijā. Sveicināti, labrīt! Labrīt, good morning! Labrīt! Brieškalns, varbūt tad sāksim ar festivāla saldo ēdienu. Tad, ko tad varēsim dzirdēt Raimonda Paula programmā Dziesmas bez vārdiem? Nu, maestro programma Dziesmas bez vārdiem, tas ir 2 gadu garumā gatavots projekts ar britu aranžētāju komponistu Callum Au aranžējumiem, kuri, mūsuprāt, ir fantastiski un maestro melodijām piedot pilnīgi citu skaņu, plašumu un kā mūsu režisors Freibergs teica, dvēseli dzieda. Tā kā koncerts tas ir 7. Datumā piekdiena, ja, bet šodien jau arī sākās Rīgas Doma dārzā ar kubiešu violinieces un dziedātājs Ilians Kanizāres koncertu un franču bluesmeni un džezmeni Čārlis Pasī koncerts. Tā kā fantastiska vieta, protams, ir Rīgas Doma dārzs. Nu, katram tur ir jābūt, kā es saku, vieta pa miljonu. Vēsturi un muzika un vieta jau vienkārši rosina to muziku tur. Tā kā visiem māksliniekiem tur ļoti patīk. Bet mums ir arī Radisson no Blue, ir džēza vakari pa brīvu. Jam session šodien, rīt un parīt mums ir Noasā. Jersika stage, ko latviešu mākslinieki uzstājās, tā kā notiek dziesmu svētki, bet mums arī katru gadu notiek Rīgas Ritmu un jau 23. Reizi. Programma plaša un bagāta, un viena no dalībniecēm ir kopā ar mums, tad pajautāsim iespaidus. Miss Bolkville, I understand this is not your first time in Riga, you triumphed in our Riga Jazz Stage competition last year. So what would you say, how is the jazz sound in Latvia? Has it any special sound? Maybe you had some chance to jam with Latvian musicians. Yeah, I mean, the thing that I've noticed most is how friendly and welcoming Latvian jazz musicians are. And really good feel swinging music. It's brilliant. Jā, nu ārkārtīgi draudzīgi un atvērti ir Latvijas džēza mūziķi, un Luīze šeit jūtas patiešām ļoti laipni gaidīt, un viss tas muzikālais noskaņojums ir ārkārtīgi pacelājošs. Jā, un mūsu džēza mūziķi šeit ieradušies viesos īpašā laikā, kad notiek arī dziesmu svētki, par to arī jāpajautā par iespaidiem. Tad, Miss Balko, as you know, Song and Dance Festival is taking place in Riga right now. Has you chance to attend any events and what's your impression of them? I haven't yet, but I've been told it's brilliant and I can't wait to check it out over the next few days. Jā, nu vēl nav paspēdz, bet Luīze ir stāstīt, ka tas ir kaut kas neprātam neaptverams un neticams, un viņa nevarēja sagaidīt, lai turākajās pāris dienās arī patiešām aiziet uz kādu no pasākumiem un pat par to pārliecinātos. Jā, un es domāju, ka nu varbūt mēs varam dzirdēt kaut ko arī tagad šeit. Jā, neliela ieskaņa. The floor is yours. Thank you very much. Get your hat, leave your worries over on the doorstep. Now just direct your feet over to the sunny side of the street. Can you hear that pitter-pat? Oh yes, and that happy tune, it is my step. Life's so sweet when you dig that beat on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with my blues on parade, but now I tell ya I'm not afraid, because I rub-dee-ba-dee-dee, that old bass.
crossing over. And if I never had a cent, I'd be rich as Sir Alan Sugar with all that gold dust at my feet. Over on the sunny, sunny side of the street. Paldies! No mums tādi nelieli aplausi un pilnīgi noteikti bagātīgi aplausi būs no tiem daudzajiem klausītājiem, kuri dosies arī klātienē izbaudīt Rīgu.